Labs vakars, valsts vienas no nozīmīgākajām dienām, 11. novembra vakarā. Esam Daldaros kinoloģijas mācību centrā. Un šodienas tēma ir tāda, katram medniekam pienāk tāds brīdis, kad vai nu pirmais, vai nu kārtējais tiek iegūts tātad šāds te draugs, palīgs un ģimenes loceklis savā ziņā. Un man arī tāds ir, tātad nāsas kucēns. Un kaut kādā brīdī tad ar viņu jāsāk darboties, un kaut kādā brīdī viņš jāiesaist medībās, un galu galā viņš kaut kādā brīdī arī jālegalizē. Un mēs esam pie viena no speciālistiem, kas šo var vislabāk izstāstīt, Aigars Remis. Un tad, nu, parunāsim. Tātad tas ir Džekiņš, taksis, nav nekāda ļoti nopelniem bagāta izcelsme, bet taksis viņš ir neapšaubā, nu, līdz ar to tad ir vēl viņu izmantot medībās. Tātad Aigars, tu varētu vairāk pastāstīt, kā mēs šo vēlmi tad materializēt. Jā, tad tu esi iegādājies viņu, ja, vai nu vienu sekojas līdz vai kaut kādā veidā, ja, bet viņš jau kādā jebkurā gadījumā viņš tev nav nelegāls, ar to sākam, ja, viņš nav jālegalizē. Līdz ar to, tad es, kad viņu atvedu, viņš bija pavisam maziņš. Tad es vienā brīdī, tad, kad viņš kļūt drusku lielāks, pirmkārt es viņam iepilināju pret blusām, otrkārt es viņam iedevu pretārpu zāles. Un tad es viņu aizvedu uz vienu veterināro klīniku, tur viņam iepotēja, ielika čipu un iedēja man šādu te dokumentu. Kas tas par dokumentu, ko viņš man dod, vai bez viņa es varētu dzīvot, vai kaut kāds status sunim ir arī bez tā dokumenta, ko nozīmē čips, ko man tas dod, jo nu, viņš kaut kur tur ir, kaut kur, bet kur viņš ir un ko viņš dod, es nezinu. Nu, tātad tevi tu esi tagad noformējis sev atbilstoši mūsu dzīvnieku klasifikācijā, ja, kas mums ir atrunāts dzīvnieku aizsardzības likumā. Tātad jebkurš, nu, tātad suns, ne jebkurš, ja, bet ja viņš nav sagatavos kādam dienestam vai kā pavadonis, ja, tad viņš atbilst vienkārši mājas istabas dzīvnieku statusam. Ja, tagad uz doto brīdi tu esi noformējis to mājas istabas dzīvnieku pase, kurā ir iekšā informācija par īpašnieku. Tātad ir implantēt iekšā mikročips, tātad ar savu to identifikācijas numuru. Tātad šinī mājas dzīvnieku pasē tātad ierakst iekšā arī šķirni. Nu, kā nu kurš to tagad nosaka, jā, būtu labāk, ja to būtu darījuši pēc izcelsmes dokumenta, pamata, jā, bet cik es saprotu, tad tavajam sunītim izcelsme ir. Izcelsme divi reāli medībās ejoši un ļoti labi strādājuši takši, bet bez dokumenta, protams. Bez izcelsmes dokumentiem, jā, tad arī pārojums nav nekur nereģistrēts, ne tā tad, nu, kā sunīts nav dzimis un nav darbojies, izgājis tādas viss, teiksim tā, visas prasības, kas būtu tāda nepieciešamas, ko jūs tāda organizācija, kas nodarbojas ar medību suņu cilsdarbu. Ja, tad viņš to visu nav izgājis, viņš ir, nu, uz doto brīdi Latvijā tas ir ļoti moderni, ja, un ikdienā es diezgan daudz tiem sastopos un nu, personīgi ne īpaši atbalstu to lietu, ja, bet tā kā mūsu likumdošana ir ļoti liberāla šinī jautājumā, ja, tad sunīši tiek vest un arī dod sniedz padomus, ja, kā to visu lietu var sagatavot viņu medībām. Nu, tad īstenībā tas nākošais jautājums tāds arī ir, tad kā man viņu sagatavot un padarīt pa mednieku. Doma, protams, ir, lai viņš pilda to galveno funkciju attālās. Takši sūtība tāda ir, bet iespējams, ka varbūt arī kādreiz dzinēja medībās, jo man personīgi dzinēja medības, kurās ir mazi sunīši takši, teiksim, vai jākterieri, patīk labāk nekā, ka tu daudz liels laiks un liels dzinēs un skrien, jo dzīvnieks no tāda mazi sunīši īpaši nebēdās, viņš samērā lēni kustās, viņu var novērtēt un nu, tās medības vairāk par atraucēšanu sunāt nekā dzinēja medības klasiski. Nu, es gan neieteiktu, ja gatavot suni alām un medībām ar dzinējiem, ja ņemte pēdējo mēnešu notikumus, redzot, cik daudz alas suņi pazuduši, es domāju, ka tas ir viens no tiem iemesliem, ja, kad suņi ir ļoti labi sev parādījuši alās, nu, praktiskas medības suns arī nebūs tā, ka viņš viņam nav tāda vienkārši pastaiga. Nu, ja būs tās salas kaut kur tomā, ja, nu, viņš, nu, nu, nu,
nu, līdīs iekšā viņās. Jā, un būtu labāk, ka saimnieks tomēr zinātu, kur ir, kur viņš, kur alā viņš ir iegājis iekšā. Un, bet, nu, jebkurā gadījumā tā ir, nu, katra tāda saimnieka izvēle. Par alām, jā, tad, nu, ar alām kaut kur iepazīstināšana sākās ar, kā jau visiem, kaut kādu 6-7 mēneši. Šobrīd viņam ir pēc 5 dienām būs pilni 4 mēneši. Un attiecīgi tad vēl 3 mēneši kaut kur būtu jāpagaida un tad varētu. Nu viņiem mums arī dzīvnieku aizsardzības likums neļauj ātrāk ņemties un nodrošināt tā kā pieļaut kaut kādu kontaktu ātrāk kā no 6 mēnešiem, ja, tad tas ir pastaigas pa mežu, lai viņš iepazīst vienkārši to vidi, kurā viņam būs tagad, nu, tur vairāk jāpavada savā darbībā. Un iespējams arī, kā arī Daldaros, iespējams, es nezinu, varbūt, ka vēl kaut kur Latvijā kaut kur neesmu dzirdējis, ja, tad. Bet man šeit ir iespējams sazināties, ir bezkontaktā iepazīstināt ar dzīvnieku potenciālā, kas būs jāmedī viņam, tā ir mežcūka, tāpat arī ar ienots un ir iespējams, ja, arī ar alu iepazīstināt mākslīgo, ja, bez kontakta. Nu, tad tie ir praktiski skādēļ, gribētu tos iepazīstināt ar alām un ar ienacuni, tieši ar ienacuni viņu pirmo, ir tas, ka ielaidīs dabiskajā alā, tur var gadīties āps. Suns ir pilnīgi nepieredzējis un dumš, un viņu var, principā, viņš reizēt bojā, ja viņš kontaktā ar āps nonāks. Tāpēc, protams, pirmā doma ir vest uz šejieni, tuvākā vieta Rīgai, manuprāt. Un reālos apstākļos tad sākt viņu tā kā ievadīt tajā medību dzīvē, bet es saprotu, ka man ir vēl jāpagaida līdz tam, ja? Līdz tam ir jāpagaida, bišķi, ja viņš, nu, var pavērot no malas, ja, tad darbojas arī šeit takšu klubs, ja, tad kuriem ir, kuri arī neliedz savu padomu, nu, pamatprasību tomēr sunītiem jābūt ir potētam, jāiegūst arī tā pati trakumsērgas poti iekšā, ja, tad viņi noteikti jābūt ir, nu jā, mikročipētam sunītim. Nu tas vienkārši ir, mikročips ir, arī tas ir, tad ir vienkārši iespējams salīdzināt, vai tiešām tas dokuments un tā pote ir tieši šim sunim. Ja? Praktiski es saprotu, ka tas neko nedod. Ja man suns noklīst, tad principā tas, ka viņš ir čipēts. Nu ja viņi atrod nonāks viņš patversmē, ja, tad kaut kur, vai pie kādiem, kam ir iespēja nolasīt, un kaut kādai datubāzē, nu, uz doto brīzi arī darbojās Latvijas datu centra datubāze, ja, tad viņām var reģistrēt iekšās suņas ar savu mikročipu numuru, kurā saimnieks norādīs savu adresu, un tad arī jums arī iespējams ir tur, caur turien arī uzzināt īpašnieku un, nu, nogādāt viņu atpakaļ. Tad tāds praktisks dabas jautājums, tad suns ir bez izcelsmes dokumentiem, pieņemot, ka viņš, to mēs vēl nezinām, ka viņš medībās strādājas, vai viņu vecāki strādājas, pieņemot, ka viņi eksteriers un viss cits atbilst taksim, vai ir iespējams viņu kaut kādā veidā padarīt pa cilsdarbam derīgu, tad turpināt, nu, viņā to labos gēnus nodur tālāk. Nu, es domāju, ka tad pašam suņa saimniekam ir jākļūst par kādas organizācijas biedru, ja? Tad jāskatās, vai tajā biedrībā ir cilsdarba nolikumā paredzēt tāda norma, ka, ja suns ir ar labām, tā atbilst šķirnes standartam, ja, tad, nu, ar augstu atzīmi, kā teicam, tad, nu, es domāju, vairākām Latvijas organizācijām ir cilsdarbā tāds punkts, ja, ka pieļauj, ja tas sunītis ir izgājis pie diviem ekspertiem iegūvus vērtējumu teicami, un viņš arī parāda ļoti labu darbu atbilstošu šķirnei, ka tad viņi tie iespējams izmantot cilsdarbā pie noteikuma, kad otrs partners ir ar pilniem cilsrakstiem. Uh-huh. Tātad 4 pakāpēm, kas ir nepieciešams, nu, medību sunim. Bet es domāju, ka tie ir izņēmums gadījums, un tur jābūt ir tādām īpašam, tiešām sunim. Respektīvi, ja viņš parāda, ka viņš ir īpašs, tad ir vērts. Nu, īpaši no tā visu skatu punktu, ja, jo katram jau īpašniekam, suņa īpašniekam, viņa paša suns ir jau īpaši, ja, bet, nu, nu, ņemsim tā no tādas šķirnes saglabāšanas viedokļa, ja, nu, tad izņēmuma kārtā tas būtu pieļaujams.